mēs šodien padomāsim. Uzreiz tie, kas pirmie atnāca. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Jāsako pēc 12. Jā. Klasē līdz 10 bērniem. Kā bija līdz 20 bērniem klasē? Mēģinam sastāties tā ciešāk. Jūs jau zināt, kad mums ir tā pastum pietupies. Mēs jau zinām to dziesmiņu, vai ne? Nu, sējam kopā, jā. Nu, tagad mēs sadarbosimies un uzticēsimies viens otram, labi? Nu, tagad atceraties tur pastum, nu, paplijā iet, vai ne? Nu, sastumjamies vēl mazliet tā kopā, mazliet vēl kopā. Tā filmētājā mazliet kopā vai jāstājās bariņā. Un tagad mēģinam uzsēsties otram, jā, uz tiem, jā. Nu, uzticamies. Un palaižam tagad rociņas vaļā. Nu, palaižam rociņas vaļā. Nu, paskatamies tiešām, taču vai nesēžam? Labi, pagriešamies uz otru pusi. Varbūt tam otram nevar uzticēties. Viens uz otru paļaujam.
tās micītes, zilie un baltie, uz otru pusi saliekam. Uz otru pusi saliekam. Jā. Saliekam. Jo viņi ir vienāds skaits. Ja? Tagad, kura šī ir komanda?